Re, viss ēters ir te! Bet tagad gan turpināsim par kādu skaistu jubileju. Renārs Kaupers, Jānis Aišpurs un Rīgas Franču liceja absolventa Rasa Bugovičuta Pēce skolas simtgadēju radījuši dziesmu Epoļa kontrepoļa. Dziesmai taps arī videoklips, kas savu pirmatskaņojumu piedzīvošu tieši šodien. Un šorīt komponists, mūziķis Jānis Aišpurs un Rīgas Franču liceja direktores vietniece un dziesmas projekta vadītāja Iveta Pētersona Lazdāna pievienojas mums uz sarunu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Epoļa kontrepoļa, tas ir plecu pie pleca, un mēs šeit plecu pie pleca esam sasēdušies skaistā brīdī. Nu, jāteic, ka Rīgas Franču licējs dibināts 1921. Gada 1. septembrī, un šī dziesma jau faktiski ir tikai viens no tiem svinību elementiem, bet noteikti viss sākās ar ideju arī šai dziesmai. Kam tā ideja tapa, kurš bija tas iniciators? Ideja tapa mums jau gatavojoties skolas simtgadēji divus gadus, pusotru gadu atpakaļ. Un, Rīgas Franču liceja audzēkņi ir pelnījuši savu dziesmu, lai mēs, kad kopā satiekamies, Sigurd, arī tu, lai mums ir kopīga dziesma, kurā vienoties visiem nu, tādās sajūtās, kas ir raksturīgas tieši liceistiem. Un tā mēs uzrunājām Rasu, mūsu absolventi. Ar Rasu runājoties, mēģinājām atrast, kas tad tas ir, kas mūsu liceistus vieno. Un, parasti satiekoties un pat varbūt neapzinoties, ka mēs esam no liceja, ir tāda sajūta, ka tu uzsāc sarunu, kad tas cilvēks domā līdzīgi kā tu, viņš lietas redz līdzīgi kā tu, un tad seko tāds loģisks jautājums. No kurienes tu esi? Un atbildi Sigurds gan? No Franču liceja. Tieši tā. Protams. Nu, ko, Jāni, cik liels darbs ieguldīt šīs dziesmas tapšanā? Cik ilgu laiku prasītās tas tapšana un arī ieskaņošana? Pašas dziesmas tapšana, tās Kā es to redzu, tā melodija atnāca diezgan ātri. Mēs ar Renāru apsēdāmies pie tādas teja krūzes un vienkārši arī runājam par to, kā mēs redzam šo Rasas tekstu, kas ir tas franciskais, ko mēs ne liceisti, kā mēs redzam Franciju. Un diezgan ātri mēs sapratām, kas ir tās vērtības, kaut kāda romantika, kaut kāds šarms, kaut kāds viegls, tāda krodziņa kopā muzicēšana. Tāpat laikā tāds ar Marseliezu uz barikādēm, bez mazai tāds patos un fanfārs. Un to visu kaut kā diezgan ātri mēs tādā foršā melodijā, lipīgā ierakstījām, un pēc tam gan sākās tas lielākais darbs to visu noaranžēt 17 instrumentiem un 5 koriem. Un tur gan es drusiņu pasēdēju kādu laiciņu. Iveta, ne liceistiem izdevās to muzikālo stīgu īsto noķert? Patiesībā ieskaņojuši skaņdarbi ir liceisti. Visus 17, nu gan drīz visus, tikai daži mums pietrūka no savējiem, ierakstījuši, ir ieskaņojuši mūsu paši absolventi, nu jau diezgan plaši pazīstam mūziķi. Konstantīns Paturskis, Rihards Lībietis, arī citu zēnu puiši kopā ar Sigurdu iedziedāja kora partijas. Jā, pamatā darbiņš ir mūsu pašu liceis. Es domāju, ka ir īstais laiks paskatīties, kas mums visiem kopā ir sanācis, lūdzu. Saule lēns, tā saule bija, sofi tēļa, ka tu ej, sofi tēļa, tu amēr. Ir augsle manai būtībai, to neatņem. Epoļ, kontrepoļ, spīt saule kalnu visur dēļ, ir ar tēļa, tēļ, ar tēļa, ir vīra rakstīts.
brīnišķīgi skaisti skola jums ir. Mums ir brīnišķīgi skaisti skola un brīnišķīgi skolēni. Jā. Liberté, fraternité, égalité, brīvība, vienlīdzība, brālība. Kas vēl simtgades pasākumu ietvarās jau ir izdarīts un kas vēl gaidāms? O, mums ir bijuši daudz dažādi mazi pasākumi visiem skolēniem, arī absolventiem. Viens no tiem, vairāki no tiem vēl priekšā, vienu varat ar ģimenēm kopā izstaigāt geocachinga aktivitāti. Meklētāju azarts, atradēju prieks. Meklējiet aplikācijā geocaching un šodien ir pēdējā liceis. Šodien ir pēdējā diena, kad varat vēl pieteikties liceis simtgades sporta spēlēm, kuras notiks 21. Maijā. Visu informāciju meklējiet liceju, Franču liceju Facebook kontā. Bet tiem, kas sapņo kļūt par liceistiem, kādas ir iespējas? Pavisam īsi. Jānāk uz liceju un jāsajūt mūsu garus un jāmācās, jākļūst vienam par mums. Mēs esam vienmēr atvērti. Priecāsimies redzēt. Brīnišķīgi tiekamies šodien pēdējā zvanā Franču licejā. Jā, skolas pēdējā zvana dienā, kad arī būs pirmatskaņojums. Epoļu, kontrepoļu. Kontrepoļu.